Ikdienā, un īpaši šobrīd, medicīnas studenti, lai iegūtu papildu zināšanas, brīvprātīgi iesaistās vai strādā ārstniecības iestādēs un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Arī es strādāju Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā 85. bīstamo infekciju nodaļā, kas šobrīd specializējas tieši uz Covid pacientiem. Pilnvērtīgu zināšanu un prasmi apgūšanai studentiem ir ļoti svarīgas mācības klātienē. Aicinu ikvienu ievērot noteiktos ierobežojumus, lai ārstniecības studenti un citu nozaru studenti pēc iespējas ātrāk varētu atgriezties auditorijās. Būsim apgodīgi! Novēlam jums priecīgus dienas sākus un laimīgu jauno gadu!